Re! Viss ēters ir te! Un bīstamie laikapstākļi šodien ietekmējuši arī lidostas Rīga darbu. Vairāk ielidojošie gaisa kuģi nolēmuši nosēsties rezerves lidostās Lietuvā vai Igaunijā, bet izlidojošie reisi aizkavējušies vai atcelti. Stiprā vēja un sniegputeņa dēļ uz rezerves lidostām devās 7 reisi, kam bija plānota ierašanās Rīgā. Aizkavējās 8 izlidojošie reisi un 3 reisi uz Kijevu, Helsinkiem un Varšavu tika atcelti. Tie reisi, kuri aizlidoja uz citām, uz rezerves lidostām, bija no Kopenhāgenes, no Minhenes, Amsterdams, Briseles, Frankfurtes, Parīzes un Dubaijas. Tur tie bija tādos apstākļos, kur gaisa kuģu kapteiņi pieņēma lēmumu, ka lidot uz rezerves lidostām vai uz Kauņu, uz Palangu, uz Tallinu. Vēlāk pēcpusdienā vētrai pierimstot situācija lidostā normalizējusies un pašlaik darbs turpinoties bez traucējumiem.